Tagad ielidojot Rīgas lidostā izvēles iespējas ir. Ir stendi ar sabiedriskā transporta cenām un maršrutiem. Tāpat arī šīs vasaras jaunums – ekspres autobusu uz centru. Dārgāks nekā Rīgas satiksmes, bet lētāks kā taksometrs. Tagad līdz centram 4 eiro, bet daži taksometra vadītāji turpina cīņu par ietekmes zonām pie lidostas izejas. Daži neiegādājas licenzi darbam lidostas zonā, mašīna atstāja stāvlaukumā un vilina klientus pie durvīm. Kāds licenzēta taksometra vadītājs mums nodeva šādus video, kā daži turpina mānīt klientus un strādā bez licenzēm un vēl dusmojas par filmēšanu. Šeit ir rakstīts – valsts licenzēto taksometru rinda. Arī šodien pamanām kādu taksometru, kurš nestāv oficiālajā taksometru rindā. Tāpēc sākām mūsu eksperimentu. Cenu aptauju pie lidostas. Nākot ārā no lidostas bez mikrofona, ar mikrofonu paslēptu somā, jau uzreiz saņēmām piedāvājumu par braucienu uz Origo uz centrālo staciju par 45 eiro. To, diemžēl, mums ierakstīt neizdevās, bet lūk, kādi bija piedāvājumi un argumenti lielajām cenām pārējiem taksometru vadītājiem, kuriem licences ir. Only X taxi orange. Orange is normal price. It's normal different price. 22, 23, 25. Traffic 25 maksimums. Tā bija zemākā piedāvātā cena. Citi gatavi piedāvāt arī fiksētas cenas, bet atsakoties no brauciena vai sūdzoties par cenu, gatavi parādīt, kur atrodas autobusu pietura. Origo, approximately 35, 37 euro. Why so expensive? Are you expert of Latvian economical situation? It's by taximeter. It's not for my head. Okay. And it's fixed price? Only for you. Un tad jau var dzirdēt vadītāju savstarpējās sarunas, kurās tiek spriests par mūsu maksātspēju un nepieciešamību lidot atpakaļ uz turienu, no kurienes ieradušies. Esam neiedēvi, jā, mums jāpaksā lētāk. Cilvēkiem iespēja izvēlēties. Jā, es jau teicu, jā. Es paradīju. Tagad viss tie turis tad taupīgi jau vairs nav. Kāds viņš turis? Viņš maksimums 50 eiro šeit atstās. Sava veida taisnība par to, ka tūristi seko līdz finansēm, viņiem ir. Novērojam, ka liela daļa ielidojušo izvēles sabiedrisko transportu un dienas vidū Rīgas satiksmes autobuss ir pilns. Un jaunā ekspresa autobusu šoferis stāsta, ka arī viņiem vakaros mēdz gadīties, ka brīvas vietas autobusos nepaliek. Ir jau, kas nāk pat aizsno varbūt uz taksistiem, bet nāk izteikti jau meklē transportus, jo viņi zina, ka tas ir droši. Viņus aizvedīs, viņus latviešu tautais neapšakarēs. Ja. Viņi zinās, ka droši, ka tas ir droši pārvadājums, viņus aizvedīs līdz galapunktam, tur būs viena cena. Bet autotransporta direkcijā norāda, ka pašlaik lielākā problēma nozarē ir vadītāju trūkums. Tas gan nav tik liels kā pēc Covid periodā. Kopš 2022. Gada arī vairāk nekā 70 taksometru vadītāji zaudējuši savas licences, jo nespēja pierādīt latviešu valodas prasmes. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.